kultūra. Bet tālāk mēs esam atnākuši uz zirgu pastu, kur šodien būs vērojama ļoti neparasta izrāde Beg. Olga Žitluhinas veidotā izrāde, kurā tiks savienotas divas. Nu, principā, es teiktu, reti redzam savienojums lietas, klasiskā mūzika un breakdance. Bieži tev tādu nenākās redzēt, kāds pašam sajūta? Tas arī bieži tā nebūs. Bet neko, nu, citreiz dar kaut ko pamēģināt. Kā teikt, Olga man pierunāja, un tad es ļaujos tam. Kopš kura laika tev ir attauguši man? Kopš maija. Nu, noliku mašīnīt skapī, un tad negriezu. Šitādos projektos nu, viņi nav ērti baigi priekš manis, jo improvizācija un nasāt viss sanāks, nesanāks izrādē, tas tomēr tā riskanti, un tad es nepārāk, nu, tā droši jūtos, bet, nu, paprovēt dažreiz. Ne. Tu saki improvizācija, cik daudz varbūt tiek improvizēts, un cik daudz jau jums ir varbūt atrunāts? Nu, reku, šitā izrāde man teikt ierakstīt šitik daudz. Bez nošas. Jā, jā. Nu, viegli jau nav iet vienam pašam kaut ko tā 50 minūtes kaut kā noturēt to uzmanību. Nu, jau tik. Tas izgājiens, kur tu jau piecēlies kājās, tas bija iestudēts, kur tu jau piecēlies kājās ar vienu roku spēlē un tādā breiku. Kā tu domā? Nu, vai tu improvizē? Gribas jau domāt, ka tu ļāvās? Es ļāvos improvizācijā. Viņi man iemāca vienu pišķi, šo te. Tagad tu varēsi izpildīt, ja koncertos vajadzēs action. Olga parūpējas par to, ka viņa dabūja šis brīnišķīgs terpus priekš mums. Cerams, ka tieši skatītājiem patīk. Es domāju, ka dāmām ļoti pat. Īpaši dāmām, jā. Klasiskā mūzika, breiks, kā tas vispār viss iet kopā? Nu, tas ir īstenībā ļoti jauns, gan priekš mums, gan priekš parastam skatītājiem, jo visi ir ierāduši redzēt mūsu breika kustības pavisam citu mūziku, ja? Šoreiz jūs dzirdēt redzēt, ka Kārli spēlē klavieri tādu klasisku mūziku, un mēs šīs mūzikas pavadījumā taisējam izpildījām savus deju soļus. Manuprāt, tas mums izdodas. To, ko jūs redzējat, īstenībā, cik procentu improvizācija bija? Nu, man teiks, kaut kādā 80 to visu. Jā, kaut kādā 80% bija tīra improvizācija. Un te bija tieši darbs starp mums un Kārli. Nu, jau cikot, ir jānāk uz katru izrādi, tad jūs redzat katru reizi kaut ko savādāk, un tev var izbrīdīties. Breiks vispār par sevi Latvijā viņš ir attīstīts. Jā, gan hip-hops, kā hip-hop dēja, gan breiks, ļoti laba līmeni. Kas attiecas tieši uz tādam deju izrādim, nu, manuprāt, mēs esam tādi vienīgi, kas ir sasnieguši tādu līmeni uz liela skatos ar mākslas, klasīsku mākslas mūziku savienojumā ar breiku. Pateicoties Olgai Žitluhinai, mūsu choreografai, izdevas, teiksim, savienot mūsu deju kustības, mūsu deju soļus ar klasīsku mūziku un to visu smūki pasniegs skatītājiem. Vai tu garš, vai tu esi tur siks? Nē, tā nav. Gan var dejot, tu nav kaut kāda kriterijas, īpaši, ja tu esi resnes, nē, tu nevari breikot. Pilnīgi absurds. Jā, ja mēs skatāmies, kas notiek vispār tā pasaulē, breakdance dejotāji, kādi viņi ir, nav arī kaut kāda obligāta nosacījuma. Nāc darbi, tas ir tas pats, kas nezinu, basketbols. Jā, rau jumta, tad viss kārtība. Breakdance, viņš pats par sevi ir tāds, ne b-boying, pats par sevi ir tāds ekstremāls deju veids, un līdz ar to mēs arī ik pa laikam nu, dabūjam kaut kādas traumas, varbūt ne īpaši smagas, bet tomēr ir kaut kāds sasitums, zilumi, bet nu, esam jau pierāduši visam tam, tas, nu, neaptur mums. Turpinām tālāk. Nu, kā līdz kāds mēs atzīst visu kārtiņu un turpinām tālāk. Ir grūti apstāties, ka tu sāc improvizēt un tev tā mūzika patīk, jā, un tu sāc aktīvi dejot. Ir grūti apstāties, protams, tu ienāc tajā un tev nāk tas viss, es nezinu, kā teikt, no dieva vai no dvēseles tev nāk. Protams, ka tur daudz kas, nu, tiek kontrolēts, bet kaut kādas emocijas rauj tevi puši. Kāpēc ir tik svarīgi nopauzēt vienmēr beigās un to kustību? Ne, tāpat kā mēs runājam, jā, teikuma sākums, mēs sākam runāt, jā, un beigās ir punktiņš, jā, mēs pabeidzam. Kur ir tā standarta kustība, kas parasti ir? Kā gribi tā stājies? Kā forši patīk, kā no dvēlesis tajā mirklī iet tā? Tā no to liem nāca šo. Ko ienāks prāti, teiksim, tā ir tieši brīdi? Tā tu apstāji. Galvenais kājām gaisā, jā, lai sarežģīti ir. Bija ļoti forši, bija. Nu, protams, ka mums reiz tā ideja, es ļoti gribēju dabūt breiku deju ar klavieru mūziku. Un, ja arī klāvi ir mūzika dzīvē, protams, ka Kārlis Lācis, pēc kā šobrīd viņš ir
Viņš ir ļoti labs tāds performers, kā viņš, nu, viņš ļoti smūks, un tā mūzika, kā, kuru viņš spēlē, un man kaut kā ielīkās sirdī. Vienmēr gribas vēl vairāk, un tāpēc, ka viss, tu nevar saplānot, tad, kad tu dabu iekšā viņus visus uz piecus vienā zālē, tad, kad viņi visi pieci tur mocas, un tad tas īstais cepās, jā, tad viņš var atnākt. Pa lielam visu izrādi bija balstīta uz piecam solo, ka katram no viņiem ir solo, tas ir tā kā monologs. Un tas iekšējais monologs gan, protams, kā kustība vai kā Kārlis spēlē. Jā. Un tas bija vienkārši balstīta uz pieciem ziloņiem, jā, uz pieciem solo. Protams, ka publika gaida trikus, jā, bet es piemēram, es vienmēr es lamājos, ka atkal jūs tev uz galvas griežas, es atkal jūs kaut ko taisiet zaudz. Man tas neinteresē. Man interesē tad, ka tas ķermenis, tāpēc, ka breakdate nav tikai tie triki, jā, ka viņi, tas ķermenis kustas, viņš tā runā. Kultūra.